Teroristisko organizāciju galvenais mērķis ir iedzīt bailes un sēt paniku, bet tam nedrīkst pakļauties. To atgādina Austrumeiropas politikas pētījuma centra pētnieks Māris Cepurītis. Viņš uzskata, ka ir ļoti svarīgi saprast, kā notikuši šie uzbrukumi un kāda būs Eiropas Savienības un NATO reakcija. Protams, pašreizajā situācijā ir ļoti svarīgi noskaidrot visus apstākļus. Pirmkārt, kā šie terora akti ir notikuši, vai viņu veicēji ir iebraucēji no citām valstīm, vai tie cilvēki, kas ir dzīvojuši uz vietas Francijā, protams, viņi ir francūži, bet viņi ir devušies uz šīm teroristu apmācību nometnēm, jo tie šāda veida informācija dos lielāku izpratni par to, kur tad savā ziņā arī ir šīs problēmas epicentrs. Papildus, protams, kas ir diezgan svarīgs jautājums, ir kāda būs vispār kopējā Eiropas Savienības un iespējams arī NATO valstu reakcija, jo Francijas prezidents Hollande jau šos te uzbrukums ir nodēvējis par faktiski tādu kā kara izrādīšanu, un tas nozīmē, ka mēs varam runāt, ka iespējamību arī NATO piektā pamata iedarbināšanu, protams, ne tādā visaptvarošā, bet skaidrs, ka kaut kādas konsultācijas starp NATO dalībvalstīm var būt ļoti iespējamas. Ļoti svarīgi ir ņemt vērā, kā darbojas teroristiskās organizācijas. Un teroristiskajām organizācijām labākie instrumenti ir bailes un panikas sēšana. Līdz ar to tas, ko īstenībā nedrīkstētu darīt, ir mēģināt pakļauties šīm te bailēm un galvenokārt mēģināt veidot ciešu saiknes starp šiem teroristu uzbrukumiem un arī zem bēgļiem, jo tas būs tas, kas ievērojami arī spēlēs pa labu ISIL, jo savā ziņā tas nozīmēs, ka Eiropa daudz vairāk pievērsīsies saviem iekšējiem izaicinājumiem un daudz mazāk veltīs savus spēkus cīņai pret šo teroristisko grupējumu.